Latvija gatavojas eiro ieviešanai 2014. Gadā. Cik tā izmaksās valstī un uzņēmējiem? Pētījumi liecina, ka eiro ieviešanas tiešās izmaksas eirozonas valstīs bijušas robežās no 0,3 līdz 0,8% no iekšzemes koprodukta. Finanšu ministrija aprēķinājusi, ka valsts sektoram eiro ieviešana Latvijā izmaksās 8,7 miljonus latu. Lielākie izdevumi būs saistīti ar dažādu elektronisko iekārtu pielāgošanu norēķiniem eiro. Latvijas bankas aplēses liecina, ka privātajam sektoram eiro ieviešana izmaksās no 77 līdz 153 miljoniem latu. Izmaksas lielākoties būs saistītas ar izmaiņu veikšanu informācijas sistēmās, cenu nomaiņu un klientu informēšanu. Aprēķini arī liecina, ka jau pirmajā gadā finansiālie ieguvumi būs līdzvērtīgi vai pat nedaudz pārsniegs eiro ieviešanas izmaksas.